esmu Jānis. Es dienu gaisa spēkos. Šī ir superīgākā vieta, kur dienēt. Un arī tev nākamos 11 mēnešus būs iespēja dienēt pie mums. Un es parādīšu tev, kāda ir mūsu ikdiena un kur mēs dzīvojam. Tad katru rītu mēs sākam ar nelielām rītdrosmēm. Mums ir ļoti moderna sporta zāle, kurā ir viss pieejamais ekipējums, lai varētu attīstīt sevi gan fiziski, gan izturības ziņā. Ejam iekšā. Lūdzu, vīri cītīgi darbojās. Mums ir moderna sporta zāle, kā jau teicu, ar visu pieejamo ekipējumu. Gača kā valkās? Spēcīgi, urā! Viss notiek, vīri minās. Kā Jenģu? Par mālēm, viss kārtībā. Ideāli, tā turpināt. Dodamies tālāk. Pēc tam, kad esam kārtīgi sakačājušies, dodamies uz mācību klasi, kurā apgūsim dažādas zināšanas, kā iznīcināt līdaparātus un kā precīzi mums notriek. Un pēc tam, jau, kad tas ir apgūsts, tad dodamies tālāk jau uz interesantāko klasi. Pēc tam, kad esam apgūši teoriju par RBS 70, dodamies uz simulātoru klasi, un ja tu esi spēlējis datorspēles, tad šitas tev patiks. Randa, kāds skors? Krātīgi gan. Tagad ir kārtīgi pastrādāts, ir laiks kārtīgi paēst. Seko dienas labākā daļa. Paldies. Baro šeit labāk nekā 5 zvaigžņu viesnīcā. Un tas bija tikai pamatēdiens. Re, kur ir arī pilns ar saidiem. Nu ko, labu aptīti. Pēc garās darbdienas var doties pelnītā atpūtā, tāpēc tagad dosimies uz mūsu modernajām kazarmām, kurā ir super ātas gultiņas un ir super daudz vietas, kā jau pie cilvēkiem. Dzīvojamās telpas, gultas, ietilpīgi skapļi, dušas, izlietnes, poguļi, viss kā pie cilvēkiem. Tik tālu par 11 mēnešiem valsts aizsardzības dienestā, bet kas tevi sagaida, ja tu izdomā to gaisa spēkot pēc tam, par to pastāstīs mūsu draugs un kolēģis Herberts. Lūdzu nodot tos papirs. Tagad esmu sveicināti manā saimniecībā paskatīties, kādas mums ir mašīnas. Viens no labākajām un jaudīgākajām mašīnām, kāds vispār pasaulē pieejams. Un es arī jums parādīšu, kā ar viņu braukt un izlaist no viņas ārā ūdeni. Grau. Šis ir arī viens no manevra spējīgākajām ugunsdzēsības automašīnām, kāds par pasaulē pieejams, jo viņām griežās visi riteņi, un mums ir apgrieztas principā ap savu asi, tā kā uz vietas mainot virzienu no viena uz otru. Paliekot dienestā gaisa spēkos, kā profesionālā dienas karavīram, ir iespēja būt no šī skaistā jaunā putniņa Blackhawkā pilota vai jebkura cita apkalpes locekļa. Un mēs arī tūlīt parādīsim, kā viņš lido, un iesim izlidot. Ejam! Nekavējās un piesakies brīvprātīgi valsts aizsardzības dienestam līdz 15. jūlijam! Izvēlies tieši gaisa spēkus! Esi viens no mums!